Ādas audzē ir viena no visvairāk izplatītajām onkoloģiskajām slimībām Latvijā, bet sabiedrībā joprojām valda dažādi mīti par, piemēram, saļošanās pozitīvo ietekmu uz veselību. Vakar atklāta kampaņa Necepies, izvēlies dzīvot. Tās mērķis ir informēt sabiedrību par saļošanās radītajiem riskiem veselībai. Un uz sarunu mums pievienojas dermatologs Raimonds Kārlis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vasara, skaidrs, ka saulespīd teik, katru dienu ir saļošanās sezona, cilvēki dodas uz pludmali. Nu, tā diezgan tipiska Latvijas vasaras aina noteikti tā ir, bet ko šādā scenārijā noteikti vēlas atgādināt visiem ārsti speciālisti? Nu, laikam ārsti speciālisti gribētu atgādināt, ka saulē ir arī ēnas puse. Tā ēnas puse ir tas, kad dienas beigās cilvēks var sastapties ar saules apdegumu. Un ilgtermiņā var sastapties ar to, ko jūs bijāt minējuši, tātad ar tiem negatīviem rezultātiem, ko sauc par ādas audzējiem, par ādas onkoloģiskām saslimšanām. Līdz ar to ir īpaši tāda jūlijas, kad lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji ir devušies atvaļinājumos, ir īstais laiks atgādināt šīs te dažas patiesības un kliedēt arī dažas mītas, kuras sabiedrībā ir ļoti labi iesakņojušies. Kur ir tie mīti? Nu, piemēram, ka Latvijā vasara ir ļoti augsta un mums nepietiek saules. Īstenībā Latvijas iedzīvotājiem, lai iedzīvoties saules apdegumā, pietiek pilnīgi kāds 15-20 minūtes, un viņš jau ir iegūst saules apdegumu. Nākamais mīts ir vajadzīgs, kuru vajadzētu kliedēt, ir tas, kad iedegusi āda ir veselīga āda. Īstenībā saules iedegums ir ādas aizsarga reakcija pret tiem ultravioletiem stariem. Nu, un trešais, laikam, visbiežākais mīts, man saule ir vajadzīga, lai es sev saražotu pietiekami daudz vitamīna D, bet arī tur ir ļoti daudz mistifikācijas, jo D vitamīns, jā, viņš tiek ražots ādā, bet jo brūnāk mēs paliekam šajā sezonā, jo mazāk mums āda spēj saražot šo D vitamīnu. Jā, skaidrs, ka mēs par šo tēmu runājam katru gadu, un arī šovasar nav izņēmums, vai gadu gaitā vispār mainās iedzīvotāju saļošanās paradumu un šī attieksme arī pret šiem faktoriem un mītiem, ko jūs minējāt. Jo, ziniet, nu, cik es jau kāds 25 gadus vairāk ar šo jautājumu nodarbojos, es teiktu tā, ka situācija tik tiešām uzlabojas. Bet nu, atkal veiktais SPKC veiktā aptauja, un šīs te aptaujas rezultāti arī ir ļoti līdzīgi tam, ko veic arī mūsu biedrība kopā ar soli priekšā melanomai, norāda uz to, kad ir daudz vēl kas darāms. Jā, nu tie SPKC slimību profilakses kontrolas centra dati arī nav, protams, iepriecinoši, jo vakar viņi minēja, ka pagājušā gadā no ādas melanomas miruši 69 cilvēki, bet no citiem ļaunabīgiem ādas audzējiem 53 cilvēki. Vai pilnībā tās visas ir dzīvības, kuras varēja glābt? Jā, līdzīgi kā jūs pirms kādu brīžu runājāt par noslīkušiem cilvēkiem, tās ir tās dzīvības, kuras varēja glābt. Protams, ir arī tādas situācijas, kad melanoma nebūs tieši saistīta ar ultravioletiem stariem, bet ir skaidrs zināms, ka ultravioletais starojums ir tas kancerogēns, kurš ir pamata iemesls audzēju attīstībai uz ādas. Vai var izdalīt arī kaut kādas atsevišķas riska grupas, no kurām ir jābūt varbūt vēl piesardzīgākām, vēl vairāk par šo jādomā? Ziniet, nu katrs no mums ir tomēr riska grupa, jo mēs esam gaišādaini cilvēki, mēs neesam tumšie ādas fototipi, un par šo būtu jāpadomā katram. Numurs divi, vai ir vērts man aizdomāties vai ne, tad piesim no rīta pie spoguļa, paskatīsimies uz sevi. Ja mums uz ādas ir daudz dažādu veidojumu, tad mēs noteikti būsim papildus riska grupā, noprasīsim mūsu tuvākajiem radiem, vai nav gadījušies līdzīgas nepatīkamas situācijas, jo ir zināms, ka ādas audzējiem ir arī savu ģenētisku predispozīciju. Tā kā šīs būtu tās pamat. Nu, un, protams, ja mums ir bijuši dzīves laikā saules apdegumi, ja mēs bijām apmeklējuši solārijus, tas viss sakrājās. Nu, un tad kaut kādā vecumā, ap 40-45 gadiem, nu, tad sāk parādīties. Bērni? Bērni nav riska grupa attiecībā uz ādas audzējiem, bet bērni ir tā vecuma kategorija, kurā tiek ielikti pamati. Jo vairāk bērns būs bijis saulē, jo vairāk viņš būs saņēmis sauli, diemžēl bērnībā, jo vairāk viņam būs jaunveidojumu uz ādas un jo lielāks viņam risks dzīves laikā arī kļūt par šo te ādas audzēju upuru. Jā, nu skaidrs, ka arī bērnam jāuzliek šis saļošanās krems. Sapcīt, arī tur noteikti jāpievērš uzmanība derīguma termiņiem. Derīguma termiņam un vislabākais, protams, bērnam parādīt ar savu personīgo piemēra, kad vecāki arī to lieto un bērns atdarinās un arī to darīs.
Sakam lielu paldies par šī rīta sarunu. Ceram, ka bija daudz dzirdīgas ausis šajā intervijā. Un es domāju, kā šī kampaņa noritēs? Kampaņa noritēs vairākos etapos. Tur ir gan informatīvie, gan arī būs vietas, kur būs dalīti saules aizsarga paraudziņi. Nu, un rīta panorāmā es gribu izteikt komplimentu, ka tā ir viens no mēdījiem, kurš no rīta brīdina iedzīvotājus par ultravioleto indeksu. Paldies jums par to no dermatologu saimes. Jā, paldies par šiem vārdiem un paldies mūsu laikas. Un arī jūsu moderatoram. Jā, un cilvēki noteikti tagad pastiprināt uzmanību arī pievērsīs. Jā, starp citu vēl jāizrunājamies tik tālu. Kā jūs teiktu, vai cilvēki, kas nāk pie dermatologa, lielākoties jau nāk ar kaut kādiem akūtiem stāvokļiem, sūdzībām, vai ir gana daudz arī tādu, kas tīri preventīvi grib saprast? Vai nav bijis par daudz, vai viss ir normas robežās? Procents ar preventīvajiem pieaug, un arī labā ziņa ir tāda, ka pēdējos gados mēs arvien biežāk konstatējam audzējas agrīnākās stadijās. Tā ir ļoti laba tendence, un tāpēc galvenais būtu turpināt šo tendenci kāpināt, ka cilvēks nāk tik tiešām preventīvi. Ļoti ceram, ka daudz ieklausījies jūsu vārdos, un paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies, dermatologs Raimonds Kārlis šorīt pie mums. Rīt panorāmā runājām par šo kampaņu Necepies, izvēlies dzīvot, kuras mērķi ir informēt sabiedrību par sauļošanās radītajiem riskiem mūsu veselībai.